Re, viss ēters ir te! Viņš ir miesnieks, nevairs tikai par kara noziedznieku, bet par miesnieku Vladimiru Putinu nosaucis ASV prezidents Džo Baidens. Baidens turpina vizīti Polijā un tieši galvaspilsētā Varšavā uzrunā arī gan Polijas, gan visas pasaules sabiedrību. Un Varšavā Baidens tikās gan ar Polijas prezidentu Andžeju Dudu, gan arī ar Ukrainas valdības pārstāvjiem. Un lai uzzinātu vairāk, esam sazinājušies ar kolēģi Inu Strazdiņu, kurš pat laban atrodas Varšavā. Sveika, Inā, prieks tevi redzēt. Tātad prezidents Baidens šobrīd ir vērsies pie visas sabiedrības, ne tikai Polijas, bet arī visas pasaules sabiedrības. Un šī viņa ierašanās Polijā ir ļoti svarīga visam reģionam. Ko Baidens šobrīd vizītē jau ir paspējis paust? Labvakar, Ilze, labvakar, skatītāji. Jā, šajās divās dienās, ko ASV prezidents Džo Baidens ir pavadījis šeit Polijā, viņa vēstījums par to, ka Amerikas Savienotās valstis ir klātesošas un atbalsta gan Poliju, gan Austrumu Eiropu, gan visu NATO kopumā, protams, Ukraina ir bijis ārkārtīgi spēcīgs. Baidens šajās dienās ir ticies gan ar Polijas prezidentu Andžeju Dūdu, gan citiem valdības pārstāvjiem, gan arī ar nevalstisko sektoru cilvēkiem, kas tieši strādā ar Ukraiņu bēgļiem un arī ar pašiem Ukraiņas bēgļiem, kas šeit ir Polijā, tātad ir centies aptvert pēc iespējas plašāk šo lauku un tikties pēc iespējas vairāk cilvēkiem. Un nu pat šeit izskanēja ASV prezidenta uzruna Karaļa pils priekšā, kur arī bija sapulcējušies vairāk cilvēki, daudz cilvēku un klausījās viņa sacīto. Un es pieminēšu dažas tēzes viņa teiktajā, proti ASV prezidents izcēla gan vēstures faktus, kurus ir piedzīvojuši gan Polija, gan Austrum Eiropas valstis. Un, protams, nosodīja Putina režīmu, nosodīja viņam melus par to, ka nav noticis iebrukums Ukrainā. Viņš izcēla sankcijas, kādas rietumi ir vērsuši pret Krieviju un kā tās jau sākuši darboties. Viņš sacīja tādus spēcīgus vārdus, kā Putins ir nožņaudzis demokrātiju. Un savu uzrunu Baidens faktiski noslēdz ar tādu ļoti spēcīgu vēstījumu, sakot, Dieva dēļ šis cilvēks vairs nedrīkst palikt pie varas domājot Putinu. Un, kā saka eksperti, tas ir pats skaļākais un tālākais, ko Amerikas Savienoto valstu vadītājs līdz šim ir teicis par Krievijas režīmu. Proti jau ļoti skaidri pasakot, ka Putinam ir jāaiziet. Un šeit Polijā Baidens, protams, Putina arī vairāk kārt ir nosaucis par kara noziedznieku. Un pavisam īsi vēlos arī piebilst, ka tiešām šī vizīte Poļiem ir ārkārtīgi svarīga, jo šeit arī paši esot šīs dienas Varšavā un citās pilsētās esam pārliecinājušies, ka Polijas sabiedrība tiešām dara ļoti daudz, lai gan uzņemtu Ukraiņus pie sevis, gan arī tomēr turētos kā sabiedrība kopā šajā situācijā, kad tik tuvu notiek karš un ir arī dažādi apdraudējumi. Skatītāji, Ilze. Jā, paldies, Inam, par šo reportāžu. Inu Strazdiņa ar filmēšanas grupu atradās Varšavā, kur šobrīd ieradies ir ASV prezidents Džo Baidens. Un, kā jau dzirdējām, tad nepieredzēti asi un precīzi raksturojot, kas ir noticis no savas puses. Arī ASV prezidents ir nokritizējis Putina režīmu, kā arī pašu Vladimira Putina darbību, nosaucot viņu ne tikai par kara noziedznieku, bet arī par miesnieku.